BMW vadītāji, apstājamies. Teicāt, Rīgas pašvaldības policijas personu vadīt apliecību, lūdzu, varētu? Personu apliecinošu dokumentu, viņš ir kaut kāds? Nē, vienīgais bankas karts. Nē, nu... tas arī nebūs līdz. Kas to nebūs? Nē, es gribu, lūk, tur sisis jums nav. Vienkārši izkrit, jā. Man protokola rakņa, kas nebūs, ka šie datumā, tajā datumā viņš ir pazudis. Labi, varbūt izkāpjiet, jā, pienāksiet pie mūsu automašīnas, nosauksiet savus datiņus, pārbaudīsim. Tā kas īpašnieks mašīnītes ir? Es esmu. Es pats īpašnieks, jā. Te kolēģi? Jā, te kolēģi. Teici rādi? Teici. Nav līdz vadīt apliecību, jā? Labi, nosūtiet personas kodiņu. Vārds uzvārds jums. Kur dzīvojat? A deklarāts kur? Pagi, man seja jūs jāapskata. Mēs esat tas jūs, ne jūs. Vienkārt citreiz paskatīs mani. Jā, nu dzimuma zīmes tev sakrīt. Prādi, jā, visi. Vēl kāds mašīnā ir? Nē, vienīgais. Vienīgais, jā. Kādas attiecības ar marihuānu? Esmu priecājies. Esat. Šodien esat, neesat priecājies. Ir līdzi, nav līdzi? Nav līdzi. Nav līdzi? Nav līdzi. Tiešām nav? Nav līdzi. Labāk izdoja ir, labprātīgi ir. Kāpēc to jautājumu? Tāpēc, kad es jūtu no jums marihuānas smaku pirmkārt, jā. Šobrīd. Un ja jums izdosiet labprātīgi, tas jums nāks pa labu. Jo mēs jebkurā gadījumā jūs pārbaudīsim, un automašīna tā skaitā ir līdz marihuāna vai nav? Atbaudīšu. Kas? Ir. Cik daudz? Mazāk par 1 gramu. Mašīnā? Mašīnā, jā. Mašīnā. Labi, es kā pārējais pastīšos, kas ir kabatās, jā? Pastāv mierīgi. Bet arī spīpējis ir svaigi pareizi. Nu, no jūs ir tās smaka. Nu, tiešām ir smaka jūta. Es pastīšos. Es neko nevajag, nav tas. Nav jēgas beigt, datus jau jūs zinām, kādi jēga, sataisīs jau tik problēmas. Ja tev tur tiešām mazāk būs pa gramu marihuānas. Būs, parādīšu. Jā, ja to labprātīgi izdos, pa to krimināla lieta te nebūs. Jā. Būs administratīvais pārkāpums. Tas ir sots, bet par... To apstīšos, bet par automašīnas vadīšanu. Kad pīpējāt marihuānu? Pēc pusotras stundas kaut kur. Cik daudz izpīpēja? Vienu cigareti? Mēs pīpējam divatā vienu kaisaku. Viena kasīga divi tā, nu? Nu, tad jautājums tas, vai jums ekspertīzē kaut ko parādīs. Labi. Ja ļoti maz esat smēķējuši, nu, varbūt arī neparādīs neko. Ekspertīze šeit pat uz vietas būs? Ekspertīze būs atbraukt ceļu policijas darbinieki, viņi izlems, vai jūs pārvedīs vai nevedīs to ekspertīzi. Labi. Atkarībā no jūsu uzvedības un... Bet, nu, mums jāizsauc ir jūs. To līdz mēs visu izdarīsim. Automašīnas atslēgas palika automašīnā, jā? Aiziem pie automašīnas. Parādi vienkārši ar pirkstu, kur tev stāv tā marihuāna, jā? Labs jautājums, nav nejausmas. Nezinu, kur tu viņu liki? Nav nejausmas. Tur ir? 7. Ko? Tā uz? Kur tu viņu liki? Saku sekundītas atradīju šeit, kur viņi ir. Eku viņi ir, jā? Šeit, jā? Jā. Viņi ir iekšā. Noliec viņu atpakaļ, kur viņi stāvēja, jā? Atliec viņu atpakaļ. Mierīgi notliec, iedomu mašīnas atslēgu šobrīd. Izkāp lūdzu ārā, jā? Pagaidām tu būs aizturēts. Atbrauc ceļu policijas darbinieki. Jā. Izdomās, vai tev sūtīs zandprenu vai ne, atkarībā kā tu. Izdomās, vai jūs jau zināt, kā notiks. Pēc jūsu izskatu uzvedības, ja viņi uzskatīs, ka jūs ir jāved, jūs vedīs. Nāc šo, ja viņi uzskatīs, ka jūs nav jāved, jūs nevedīs. Okay. Par marihuānu atbrauks no zemeļa ieceļu darbinieki. Izņems to marihuānu no jums. Jā. A kur pirk jau neteiks, protams, ne? Nu skaidrs, ja kā pagaidām es aizturēts, ja? A telefonu varētu? Tūlīt, kolēģis, izskaidos visas jūsu tiesības pienākumus, ja? Ja vēlēsieties kādam paziņot, mēs noteikti paziņosim. Pagaidām bišķi pasaišu.